Latvijas Banka 4. 22. decembrī izlaiž unikālu veidolu un tehniskā izpildījuma 5 eiro kolekcijas monētu Zeme. Monētas dizaina autors Mārcis Kalniņš ar šīs caurspīdīgās monētas ideju 2015. Gadā uzvarēja Latvijas Bankas rīkotajā innovatīvas kolekcijas monētas konkursā. Pašlaik viņš atrodas Parīzē, kur strādā kā arhitekts. Monētas ideja radās no konkursa uzdevumu, konkursa nosacījumiem, ka tas ir izveidot inovatīvu monētu. Tad es skatījos jau kādas ir bijušas monētas, dažādi materiāla formas, un man patika tā bieži arī Latvijas Bankai, bija tas redzams ar dzintaru un ar akmeni, kā arī izmanto kādu citu materiālu. Jaunajā monētā tās autors piedāvā izmantot īpaši izturīgu caurspīdīgu keramisku materiālu perlukoru. Un viņš ļoti, ļoti augsts izturības, un jā, viņi izmanto kaut kādās laboratorijās, kur ir saistība ar kaut kādām aizsardzības ieroču sfērām, kur ir ļoti tā kā, jā, agresīvas vidas, viņi grūti saskrāpēt, ļoti, ļoti stiprs izturīgs. Un tas monētai arī atbilst, šo monētai jau nevar būt, ka monēta nokrīt zemē un saprīst. Monētu veido sudraba ārējā gredzenā ietverts perlukora gredzens, kura centrā no sudraba darināts izliegts zemes atveids, ar krāsu uzdrukā attēlot fizioģeogrāfisko karti. Novietot monētas centrā zemi, Mārcis iedvesmoja fotogrāfiju, kuru viņš kādu laiku bija izmantojis kā fona attēlu datorā. Redzes avotiem arī bija 70. Gados tā fotogrāfija, kas bija pirmo reizi nofotogrāfēta zemesloda, tā kā no malas, kā teikt. Un tad tas tā kā izmainīja mazliet arī skatu visai cilvēkiem uz tom savām mājām. Un tad šis arī bija kaut kas tāds, ka tu it kā viņu tādu peldošu var arī tā kā paņemt savu rokās, tā kā atbilstošākā mērogā, jo patiesībā jau viņi ir tāda maza visā, ja skatās par visu visumu. Kolekcijas monēta Zeme ir arhitekta Mārča Kalniņa debija monētu dizaina mākslā. Procesā tas, kas ļoti priecēja, ka tiešām atrada iespēju strādāt tieši ar šo materiālu, jo jā, pats līdz šim nebija strādājis ar šādu materiālu un nezināju, vai tas būs patiesībā līdz galam arī iespējams. Galu galā ambiciozā ideja ir realizēta, un monēta Zeme tika izgatavota Lietuvas naudas kaltuvē. Tās maksimālā tirāža būs 5000 eksemplāru.